ir pats tāds, kas tad labi, sākam. Šitā redzēs tā māja, tu to var redzēt, vai ne? Tagad redzi? Es redzu, jā, visu ko. Jā, nu tad, labdien, mēs sākām aizkavēšanos, atvinojies par tehniskajiem aizkavēšanās, bet mēs sākām šodien oficiālu astronomijas skolas lekciju, kurā mums šodien pieslēdzies Aivis Meijers, astronoms un fizikas fans, un mēs šodien runāsim par zvaigžņu uzbūvu un evolūciju, un es dodu vārdu Aivim, lūdzu. No tā, vispirms es atvainojos, ka sakariem ir tā kā ir, jo es mistiskā kārtā pēkšņi nekur netiku iekšā, un tā man internets kaut kā gāja, bet es ceru, ka tagad viss ir kārtībā. Šī tēma, ko es stāstīšu par zvaigznēm, par zvaigžņu evolūciju, no arpums, ka rašanos sākumā patiesībā ir vissarežģītākā no tām tēmām, kas man ir vispār. Bet es mēģināju uztaisīt tik vizuāli skaisti, cik iespējams, un arī mēģināšu arī tik iespējams viegli stāstīt vienkārši. Tā. Varētu būt. Tā ir pirmā, ja? Jā, tas ir tiešais slaids. Nu jā, tā tēma par zvaigznēm. Un zvaigžņu, protams, ir ļoti daudz. Ne tikai tūkstoši, bet pat miljoni, pat miljardiem. Ja šitā pamaicu, tas ir tālāk, protams. Nu un pati tuvākā zvaigzne ir Saule. Un Saule ir ļoti liela, un vispār zvaigznes ir daudz lielākas par planētām. Saules gadījumā Saules diametrs ir 109 reizes lielākas nekā Zemē, bet ja Saule būtu tāds trauks, tad Saulē varētu iebērt 1,300,000 zemeslodes. Saule ir tipiska zvaigzne, un patiesībā jau vidē izmēra ir daudz lielākas un daudz mazākas zvaigznes par Sauli. Un uz Saules virsmas temperatūra ir 5,5 tūkstoši grādi, tāpēc nebūtu īsti pareizi teikt, ka Saule ir gāzu lode, Saule ir plazmas lode, jo tādā temperatūrā gāze ir daļai ionizēta, vai nu arī pat pilnībā, bet nosauc par plazmu. Bet no Saules centrā ir 15 miljonu grādi, tā ir ļoti augsta temperatūra. Bildēs Saules plankumu šķiet melni. Bet patiesībā viņi nav melni, jo tur ir apmēram 4000 grādi. Varētu iedomāties, ka ugunskura liesma ir varbūt 2000 grādi, bet droši vien pat arī mazāk. Ugunskura liesmas ir dzeltenas, un šie plankumi ir dzelteni balti. Tikai, ja mēs Sauli patumšinam, tad uz tā kontrasta viņi vienkārši ir tumšāk, un tāpēc fotografijās tieši šķiet melni. Tā tālāk. Nu, un Saule ir gāzu lode, ne jau tikai tāpēc, ka tā ir ļoti karsta, protams, ka tādā temperatūrā visi ķīmiski elementi ir izkusuši, pat iztveikojuši, bet Saule arī sastāv no gāzēm. Ūdeņradis ir pats vienkāršākais ķīmiskais elements, hēlijs ir otrs vieglākais ķīmiskais elements, un tikai 2% Saules sastāvā ir citi elementi. No Saules nekas nedeg, no Saules notiek kodolreakcijas, kurās viens ķīmiskais elements, kas šajā gadījumā ir ūdeņradis, pārvēršās citā ķīmiskā elementā, kas ir hēlijs. Te ir ļoti vienkāršotā veidā. Kreisajā pusē ir tas H burtiņš. Lielais tas ir ūdeņraža atoms, tas ir viens pats protons. Un labajā pusē tās četras bumbiņas ir hēlijs. Divi protoni, divi neitroni. Nu, tātad pavisam vienkārši no četriem ūdeņraža atomiem rodās viens hēlija atoms. Reakcija nenotiek tā uzreiz. Sākumā savienojas divi atomi, izveidojās deitērijas, un pēc tam veidojās tālāk tie atomi par parastu hēliju. Bet es netik smalki nestāstīšu, bet tas gamma, tas zilais vilnīts, un tas gamma, tas ir starojums, tas ir gamma starojums, un tā ir tā enerģija, kas arī tiek izdalīta.
tā tālāk. Nu un, ja jau saule spīd, izrādās, ka gaismā ir arī masa. Un katru sekundi saule tieši gaismas dēļ pazaudē 4,2 miljonus tonu savas masas. Iedomājieties, ka katru sekundi saule izcer 4,2 miljonus tonnas gaismas. Un, protams, ka daļa saules, nu, daļa starojuma aiznes arī saules vēža. Nu, un, protams, ka ja reakcija notiktu tā, ka visu ūdenēs uzreiz pārvērstos helijā, nu, būtu milzīgs sprādziens. Bet tas tā nenotiek, jo kodola reakcijas notiek tikai zvaigznes centrā, nu, pareizāk sakot, apkārt centram ļoti šaurā slānī. Tāpēc tās reakcijas ir vienmērīgas un var notikt ļoti ilgi. Nu, un te ir schematiski. Centrā izveidojās hēlija kodols, kur nekādas reakcijas vairs nenotiek. Tas nedegošais afalks sastāv gan no ūdenreža un no hēlija. Un tā ūdenreža saucamā degšana, kur ūdenredz pārvēršas hēlijai, tas ir tikai mazs slānis apkārt hēlija kodolam. Nu, un centrā, kur ir ļoti karsts, tā viela ir caurspīdīga, un gamma starojums var brīvi spīdēt cauri, tāpat kā, ja mēs izkausējam parafīnu, parafīns paliek caurspīdīgs. Bet, ja parafīns atdziest, viņš vairs nav caurspīdīgs. Nu, un tajā vietā, kur temperatūra ir pietiekama augsta, tas starojums var mierīgi spīdēt. Bet saules ārējie slāņi vairs nav caurspīdīgi, un sākās konvekcijas, tas ir tā kā mēs vārītu ūdeni. Apakšā būtu uguns, tas ir tuvāk saules dzīlēm, nu, dzīlēs, un tas ūdens mutuļota, arī tāpēc saules ārējie slāņi mutuļo, jo no dzīlēm tiek saņemta enerģija, tad tā gāze izplešās, ceļās augšup un atkal atdzies un atkal grimst. Tie aplīši, tā ir tā cirkulācija. Te ir apmēram tas pats. Nosaukts visas lietas vārdos. Nu un vēl ir tāda lieta kā saules vējš, tas ir lādētas daļiņas, kas arī tiek ne tikai gaisma tiek izstarota no saules, bet arī tādas lādētas daļiņas. Nu un kā vispār rodās prezentācija. Es redzu, jā, bet es neredzu, labi, tas tā. No zvaigznes vispār rodās arī saule, saspiežoties gāzu miklājumu, kur ir neliels putekļu piejaukums. Tā tālāk. Nu un tad, kad no šāda putekļu, nu gāzu un nedaudz putekļu sajaukuma mākoņa izveidojās saule, izveidojās, tas notika pirms 4,6 miljārdiem gadu, no kopš tā brīža saule spīd un tā īsti nekas nemainās. Nu, vienīgi jāņem vērā ir tas, ka kodola reakcijas notiek tikai šaurā slānī ap hēlija kodolu. Bet tā kā šis hēlija kodols paliek nedaudz, nu, lēnām paliek nedaudz lielāks, tad arī, protams, paliek saules jauda nedaudz lielāka. Bet nu, pēc miljonas gadiem saule nebūs būtiski spožāka, bet nu, pēc nepilni miljardus gadu saule būšot jau nedaudz pa spoži, lai varētu zemes pastāvēt fotosintēzi. Bet līdz tam laikam ir ļoti ilgs laiks. Un tas, ka saule ļoti lēni izplešās, tam nav nekāds sakars. Tas te kādā veidā nerada globālā sasilšana. Es teicu, ka pat miljonus gadu laikā mēs neredzēsim nekādas izmaiņas, praktiski nekādas. Tā. Nu un iepriekš jau tikai. Sorry. Nu un ar ko tad atšķirās saule no gāzu milžiem, kāda bija saule sākotnēji. Nu, te ir rakstīts
cik daudz ūdenreža tagad ir Saulē un cik bija. Nu, Saulē būtībā sākotnēji bija tāds pats Jupiters, kur 80% bija ūdenredzes, nepilni 20 hēlija un 2% bija citi elementi. No Saules gadījumā ūdenredzes vairs nav 80%, bet ir 73% tiek vērtēts pēc masas. Hēlijas ir palicis vairāk, tagad jau 25%, bet tad atlikuši elementi pagaidām nereaģē. Nu, un Jupiters varēja būt zvaigzne, bet Jupiters vienkārši ir 90 reizes pa mazu, tā masa ir pa mazu, lai sāktos tādas īstas kodola reakcijas. Citādāk arī Jupiters varētu spīdēt. Nu, un Saule spīdēs vēl 5 miljardus gadu. Citi ir rakstīts, ka vēl 8 miljardi, bet jebkurā gadījumā vismaz 5 miljardi gadi mums vēl ir. Tāda Saule, kāda tagad tā ir. Bet pienāks laiks, kad tomēr Saule izplatīsies. Un izplatīsies 100 reizes lielāka. Augšā tas dzeltenais punktiņš ir, kāda ir Saule tagad. Sarkanais aplis, kāda viņa būs. Un tad nākamā bilde. Saule būs arī 1000 reižu spēcīgāka, nu izteros lielāku jaudu. Nu un šajā brīdī, principā, Merkurs jau atradīsies Saules iekšēnē un Vai tu mūs dzirdi? Tā nākamā lieta. Šo? Iepriekš. Nu un es stāstīju par ūdenradi. Ūdenradis ir kreisajā pusē. Zaļajā klucītī, hēlijs ir labajā pusē, tas zilais klucīts. Mēs redzam, ka ķīmijā mums māca, ka ūdenradīja malmas ir viens un hēlijam ir četri. Tas jau tā nav tā nejauši. Es stāstīju, ka no četriem ūdenreža atomiem rodās viens hēlija atoms, tāpēc hēlijs ir četras reizes smagāks par ūdenradi. Un tad, kad radās visums, tad radās ūdenradis, apmēram tās 3/4, vai pat 80%. Hēlijs un tikai nedaudz litija. Šajā gadījumā tikai radās ūdenredzes hēlijs un pavisam nedaudz litija. Bet pilnīgi visi šie ķīmiski elementi ir radušies zvaigznēs. Un droši vien būs jautājums, kā tad šie elementi nonāca uz Zemes, ja jau tie radās zvaigznēs. Tā nākamā. Tad, kad zvaigznes sāk izpusties pa sarkano milzi, tad notiek arī citas ķīmiskas, nu, kodolreakcijas, nevis ķīmiskas. Un tad jau hēlijs sāk pārvērsties par oglekli. Un pastāmies tālāk. Un tas notiek šādi. Ja divi hēlija savienojās, tad berilijas izveidojās un tam ir valmas astoņi. Ja pieliekam vēl vienu hēliju, tad izveidās oglekls. Tāpēc oglekliem malmas ir 12, bet hēlijiem ir 4, jo no 3 hēlija atomiem var rasties oglekļa atoms. Un tad, ja vēl oglekliem pieliekam vēl vienu hēliju, radīsies arī skābeklis. Nu un šādi viens elements pēc otra sāka veidoties tādā sarkanā milzī, tādā sarkanā lielā bumā, kāda būs Saule pēc 5 miljardiem gada. Tad ūdenredis turpinās pārvērsties hēlijā, tad dziļāk hēlijs pārvērtīsies ogleklis, tad ogleklis skābeklī, skābeklis neonā, un tad magnīs radīsies silīcijas, un pašā centrā sāks veidoties dzelzs kodols. Tad šajā brīdī tiek veidoti jauni ķīmiski elementi. Bet jāņem vērā, ja Saule ir 100 reizes lielāka, tad, protams, ka šī sīpola struktūra, tās tie riņķīši, kur visādas reakcijas notiek, tas notiek pašā centrā. Lielākā daļa tās Saules, tā lielā bumba būtībā ir diezgan retināta gāze, tas pat, kur nekādas reakcijas ir nenotiek. Nu, un šeit ir daži piemēri, lai jūs saprastu,
kā tā Mendeļejeva tabula veidojās. Tad, kad, ja teiksim, otrā bildītē skābeklim pievieno hēliju, tad rodas neons. Ja neonam hēliju, tad magnīs. Ogleklis un skābeklis kopā dod silīciju, divi skābekļi sēru un divi silīciju dzelzi. Un tās bubiņas auga vien lielāks un lielāks, bet tikai līdz dzelzī. Un kāpēc tā? Pastāmies tālāk. Izrādās, ka uz saules, ja ūdenredze savienojas par hēliju, tad tās tie atomi paliek smagāki un enerģija izdalās. Bet enerģija izdalās arī tad, ja lielas atomas skalda mazākos. Rodās loģisks jautājums, kāpēc tad vienas atomas savienojot rodās enerģija mazuņas, bet kad lielas atomas dala, tad arī rodās enerģija. Pastāmies nākamajā bildē. Izrādās ir kaut kur robeža. Robeža ir dzels. Tas sakanais klucīts augšā, tas vai tā ir dzels. Un tur, kur apakšā ir 0, H, tas ir ūdenredis. Un pie septiņnieka ir hēlijs. Nozīmē, ka tad, kad ūdenredis pārvešas hēlijā, izdalās milzīgs enerģijas daudzums. Un arī tad, kad veidojās smagāki elementi, tad dzelzī arī enerģija vēl joprojām izdalās. Tur pretī, lai ražot elements, kas lielāki par dzelzi, enerģija jau tiek absorbēta, tāpēc jau viņi nerodās. Šajā situācijā, kad saules apmēs milzi elementi lielāki par dzelzi, īsti nerodās. Varbūt, cik es zinu, vēl nedaudz vairs varāsties. Vairs rodās vēl. Bet, un otrā pusē ir urāns, un redzam, ka lielos atomus, ja mēs dalām mazākos, enerģija arī izdalās. Bet tāda urāna vai plutona atombumba patiesībā tāds nieks vien ir, ja to salīdzina ar ūdenražu atombumbu. Jo šī enerģija, ko izdala urāns vai plutonijas, ir relatīvi mazāka, nu daudz mazāka. Bet skatāmies tālāk. Bet kāpēc vispār zvaigzne ir milzīga gāzu lode? Tāpēc, ka gravitācijas dēļ gāze vēlās saspiesties. Gravitācija to vēl kopā. Savukārt gāze pati rada savus spiedienus, gāzes spiediens grib zvaigzni izplest. Būtībā, jo zvaigzne būs karstāka, jo tās gāzes molekulas kustēsies ātrāk, un zvaigzne gribēs izplesties. Tātad, nu, ja zvaigzne paliek karstāka, tad viņa ir lielāka, bet ja viņa nedaudz atviest, viņa nedaudz saraujās. Bet jebkurā gadījumā ir līdzsvars starp gravitāciju un gāzes spiedienu, kas piešķir zvaigznē noteiktus izmērus. Nu un kāda tas līdzsvars var pazust? Tajā brīdī, kad zvaigznes centrā sāks rasties par dzelzi smagāki elementi, tur gan jāieskait nedaudz arī varš rodās, lai gan formāli ņemot varu radīt no dzelzi, enerģija tikt absorbēt, bet varu iegūstot no citiem mazākiem elementiem, enerģija tāpat izdalās. Bet no zvaigznes vienā brīdī zvaigznes centrā sāk rasties smagāki elementi, un zvaigznes centra enerģija tiek absorbēts. Nozīmē, ka zvaigznes centrs sāk sarauties. Būtībā viņš atziest, jo enerģija tiek absorbēta. Nu, tad, kad zvaigznes centrs atziest, tad tam visu tāpēc gāžās ārējie slāņi. Un tā kā viņam sagāžās visu ārējie slāņi, tas ir tā kā strauji pumpējot riepu, pumps sasilst. Tāpat arī no tajā brīdī, kad ārējie slāņi strauji krīt virsū tam centram, tad zvaigzne uzskars tik ļoti, ka notiek milzīgs sprādziens. Un šajā sprādziena brīdī var rasties visi pārējie ķīmiski elementi, kas ir tālāk par dzelzi un varu. Tā sanāk tā, ka visi elementi, kas ir smagāki par varu, rodās tikai šajā sprādziena brīdī. Tāpēc tie ir ļoti maz visumā. Šis nav zvaigznes sprādziens, kur ir revolūcijas pēdējā stadijā. Tad paskatāmies šīs četras bildītas, kā zvaigzne var nomest šādu gāzu aplauku. Tās ir reālas fotogrāfijas, protams. Nu, to var tālāk. Ja šī nav reāla uzsprāga. Šī ir gan uzsprāgusi zvaigzne. Šī zvaigzne, no šī atrodas Liras zvaigznājā, un viņas masa varētu būt apmēram divas saules masas. Tas mazais punktiņš centrā ir kodols, kas ir palicis, un apmēram saules masa ir tas gredzens, kas ir nomests. Patiesībā tā ir sfēra.
Tas gradzens ir ne tikai uz visām malām, viņš arī uz mums nāk virsū, tā kā lodas, lodazaļa sfēra viņš ir. Nu, un šis meklējs lēnām izklīst. Vēl pār bildītes paskatīties tālāk varam. A, nē, te nav, bet tas tā es pateicos. Nu, un kas tagad notiek ar to centru? Nu, labi, nu, tā daļa no gāzes tiek aizmesta. Bet, ja saula pagaidām ir tā lielā dzeltenā bumba, tad saules centrālā daļa sarausies pa tādu bumbiņu, kas būs tikai nedaudz lielāks par zemi. Tagad tālāk. Jautājums, kā var tā būt, ka tik liela saule var saspiest, nu, pusi saules masas var saspiest zemes izmēros. Bet izrādās, ka, nu, kā tad sastāv viela? Ja mēs paņemtu dzelzs āmuru, tad, nu, dzelzs ir blīva, nu, vai tad dzelzs var saspiest? Liekas, ka nevar saspiest. Bet pastāmies, nu, kā tas dzelzs sastāv, no kā sastāv atomi? Izrādās, ka, nu, šeit ir ūdeņraža atoms, pats vienkāršākais. Centrā ir no protons, tas ir atoma kodols, un riķu apkārt viens elektrons. Tagad iedomājamies, ka ja viens atoma, tas kodols šajā gadījumā protons būtu milimetru diametrā, tad elektrona, tas mākonis, tas elektrona atoms ir 30 metri. Būtībā viss atoms ir 65 metri diametrā, bet kodols ir tikai milimetru diametrā. Tas nozīmē, ka atoms patiesībā sastāv gandrīz no milzīga tukšuma, un tikai, tam ir tikai ļoti maziņš kodols. Un turklāt ņemam vairāk, ka arī elektrons ir gandrīz 2000 reižu vieglāks par protonu. Būtībā tas ir milimetru bumbiņas, kurām ir apkārt 30 metru radijus tukšums. Tas uzzīmē, ka vielu var saspiest daudz blīvāk nekā mums šķiet. Skatāmies tālāk. Nu, un ja mēs iedomātos vielu tādu, kāda ir mums, un ja mēs jebkuru attālumu starp atomu kodoliem samazinātu 100 reizes, šādas vielas blīvums pieaugtu 100 kubā, tas ir miljonas reižu. Tātad atomu jāsatuvina tikai 100 reizes tuvāk, un lai viela būtu miljonas reižu blīvāka. Izrādās tas ir iespējams, jo es jau teicu, atomu kodoli ir ļoti mazi, un apkārt ir milzīga tukšuma, tā kā tas dzelzs stiens, kas mums ir rokās, viņš nemaz nav blīvs, viņš patiesībā ļoti pārējams, kur gandrīz nekā nav. Nu, un baltais punduris arī sastāv no šādas saspiesas vielas. Kreisajā pusē ir rakstīta deģenerēta viela ar domu, ka tas vairs nav mums ierastās tilā orbitālas, bet elektroni tāpat ir un atomu kodoli tur ir. Nu, un baltais punduris pārsvarā sastāv no elektronu skābekļa, tāpēc, ka es jau teicu, ka saule, kad ir sarkanais mīlis, tad veidojas citi ķīmiski elementi. Tālāk. Nu, un te ir tāds piemērs, kāda varētu būt saule pēc 5 miljardiem gadu, saules centrs, apmēram pusi saules masas. Sākotnējā temperatūra ir ļoti liela, bet tā laikam 30 tūkstoši rakstīts. Un šie baltie punduri, tur nekādas reakcijas vairs nenotiek, viņi lēnām atdziest, bet viņiem ir ļoti maza virsma, un tāpēc viņi atdziest ārkārtīgi lēni. Tīri teorētiski ar laiku viņi paliks par melnajiem punduriem, kad viņi vispār izrudīs, bet tā kā viņi atdziest ārkārtīgi lēni, tad arī pats augstākais, viszemākā temperatūra, kas reģistrēta, ir arī 3600 grādi, kas vēl joprojām ir samērā daudz. Nu, un tālāk. Nu, un, ja tas, kas paliek zvaigznes centrā, tas baltais punduris, ja viņš ir smagāks, nu, masīvāks, pareizāk sakot, ja viņš ir mazāks. Saulē būs, saules centrā paliks puse masa, bet no saules masas baltais punduris jau ir mazāks par zemi. Ja būtu 1,3 saules masas, tad jau būtu tikai, nu, radius jau būtu 2500 km. Tāpēc, tas ir tāpēc, ka gravitācija spiež šo vielu arvien blīvāk un blīvāk. Tālāk. Nu, šeit ir daži piemēri. Tipiski šo fotogrāfiju, nu, reāli objektu attālumi daži tūkstoši gaismas gadu.
centrā ir baltais punduris, un apkārt ir tā nomestā gāze, kas lēnām izklīdīs. Varam nākamā bildi. Nu, un te kaķi atsmiglājas. Jā, arī man jautājums, viens jautājums, kādās formas veidojās, kas to ietekmē? Šajā gadījumā tas, vispirms jau balto punduru sprādziens ir samērā simetrisks. Mm-hmm. Un tāpēc vairāk vai mazāk tas ir, kas ir kaut kas līdzīgs sfērai. Precīzi pa formām es nepateikšu, vismaz ne īsumā. Bet vairāk vai mazāk visi baltā punduru miglāji ir simetriski, vismaz apmēram. Mm-hmm. Es tiksim līdz pārnavām, tad būs savādāk. Tas ir tas pats miglājs, tikai citā gaismā, tas pats kaķa acis miglājs. Ar tā rengenstarējumā. Iespējams. Te ir vairāk kodols, vairāk tas punktiņš redzams ir. Mm-hmm. Centrā. Un jā, tālāk. Nu jā, nu tādas, viņas ir vairāk vai mazāk, tas sprādzienis ir simetrisks. Tālāk nākamā. Nu, te principā jā, un tagad, un šis miglājs jau ir izplaties jau 0,1 gaismas gada diametrā, tas, protams, ir diezgan daudz, bet, nu, agri vai vēl, protams, šī gāze izklīdīs, un tad paliks tikai tas baltais punduris centrā. Tā nākamā. Nu, un tad īsumā par to, kā radās saule un par ko viņa pārvērtīsies. Sākumā ir gāzu miglājs ar nelielu putekļu piejaukumu, tad šī gāze sablīvējās, izveidojās sākotnējā zvaigzne, nu, ja protozvaigzne, tas arī nozīmē, kā pirmatnējā zvaigzne. Tad, kad šī gāze jau ir sablīvējusies, tad sākās zvaigznes vienkārši spīdēšana bez īstām izmaiņām, un šis mūžs saulē ir apmēram 10 miljardi gadi, no kuriem apmēram pusi jau ir pagājusi. Šajā brīdī saule, nu, zvaigzne vienkārši spīd, un saule vienkārši spīd, un mēs īsti izmaiņas neredzam, tikai tas, ka tas Keilī kodols paliek lēnām lielāks, un jauda pieaug ļoti lēnām, bet tas tiešām ļoti lēnām. Sarkanā mīlestības stadija saules gadījumā būs 70 miljoni gadu. Tā saule uzspraks, paliks par balto punduri, un tas baltais punduris spīdēs vēl miljardiem gadu. Bet tad tālāk ar citām zvaigznēm. Nu, un izrādās, ka tas, kas notiek ar zvaigznēm, ir atkarīgs no tā, cik liela šī zvaigzne izveidojās. Bet vairāk vai mazāk, ja tā ir parasta zvaigzne, viņa kādu laiku spīd, tad izpaužās pa sarkano milzi un tad uzsprākst. Un centrā paliek saules gadījumā baltais punduris. Ja sprāks lielākas zvaigznes, var sanākt neitronu zvaigzne vai melnais caurums centrā. Par to visu mēs tulīt arī runāsim. Bet, ja kurā gadījumā viss sākas ar gāzu miglāju, šis ir tas ēgļa miglāja centrs, kas bija iepriekšējā bildē, bet, nu, šeit redzams, ka no viena miglāja jau nerodās viena zvaigzne, rodās ļoti daudz, sarkanie punktiņi ir zvaigznes, kuras jau ir sākušas spīdēt, sarkanā krāsā, tas ir tā kā oglītas un vājas, un arī pašā miglājā ir tādi kā sablīvējumi, tas ir lielākas gāzes, kas kādreiz vēl būs zvaigznes, ja viņas izveidās pietiekami lielu masu. Tā tālāk. Te ir viena maza daļa no miglāja, tādas kā gāzu bumbiņas, varbūt kādreiz būs zvaigznes un kādreiz sāks spīdēt, bet sarkanie punktiņi ir zvaigznes, kuras jau ir sākušas spīdēt, bet, nu, droši vien viņas savāks vēl vairāk gāzi, un viņas paliks spožākas, varbūt vairs ne sarkanas, bet zeltanas, baltas vai pat zildanas, bet, nu, pašķiram tālāk. Nu, un tuvākā vieta, kur mūsdienās rodās jaunas zvaigznes, ir Orionu miglājs, un tas atrodas 1350 gaismas gadu attālumā. Tiešām redzēt arī tādas zvaigznītes un tādas sablīvējumas. Nākamā bildē būs mazs fragments no tā, no šī miglāja. Nu, un es gribu uzsvērt to, ka no viena miglāja jau neradīsies viena zvaigzne. Ja miglājs būs pārāk mazs, viņš jau gravitācijas dēļ nesāks sablīvēties. Lai miglājs sablīvētos, tam jābūt ir lielam,
Bet ja miglājs ir liels, tad vienlaicīgi rasties simtiem tūkstošiem un pat miljoni. Daži miljoni zvaigžņu. Daži miljoni zvaigžņu, kad pārsvaru radās senāk, kad vismaz bija jauns, tas bija lodveida zvaigžņu kopas. Bet, nu, jebkurā gadījumā tas viss sākas no gāzu miglāja, kurš atsevišķās daļās sablīvējas, izveidojas gāzu sablīvējumi. Tad tas sablīvējas vēl vairāk un sāk nedaudz spīdēt, un ar laiku iespējams no tā izveidosies tādas īstas zvaigznes. Varbūt arī kāda tādas kā saule. Tā tālāk. Nu, un tad, kad zvaigzne ir izveidojusies, izrādās, ka visu par savu, nu, par zvaigzni var pateikt tikai to, nu, tikai tas, cik viņa sver. Ja zvaigzne ir tikpats masīva kā saule, tad viņa arī būs tādā pašā krāsā kā saule, viņas temperatūra būs tāda kā saulei, viņas jauda un dzīves ilgums būs tāds pats kā saulei. Tā līnija, ko sauc par galveno secību, nav nekas cits, kā saliktas zvaigznes pa masām. Labajā pusē apakšā ir 0,1 saules masa, un kreisajā pusē augšā ir 70 saules masas. Nu, un ja zvaigzne, piemēram, ir trešā daļa no saules masas, tad tās mūšēvi ir 100, nu, 10 reizes ilgāks, tie ir 100 miljoni, ne, 100 miljardi gadi. Saulē ir 10 miljardi gadi mūši, jau trīs reizes mazākais zvaigznē tie ir 100 miljardi, tas ir 10 reizes ilgāks mūši. Un savukārt, ja tā masa ir kādas 15 saules masas, tad mūši ir tikai 10 miljoni gadi. Bet jebkurā gadījumā visas zvaigznes, kuras teiksim, pats mēs Siriusa, Siriusa masa ir apmēram divas saules masas, viņam visām tādām zvaigznēm ar tādu masu, temperatūra, vismas temperatūra ir 10 tūkstoši grādi, tā ir zildena zvaigzne, visas viņas ir 10 reizes jaudīgākas par sauli, un visām viņām mūši ir 10 reizes īsāks nekā saulē, tā kā visu nosaka zvaigznes masa, visas zvaigznes ar vienādu masu būs vienā krāsā, ar vienu vismas temperatūru, ar vienu starjaudu un vienu dzīves ilgumu. Nu, pašas vieglākās zvaigznes ir 13 reizes vieglākas par sauli. Nu, pašas smagākās, zināms, ir 60, varbūt 100, bet vairāk par 100 saules masām nevar būt zvaigznē. Tad zvaigzne būs par lielu un viņa sadalīsies. Nu, un mūsu saule ir balta, izstaro visvairāk dzeltenu zaļo gaismu. Ja zvaigzne ir augstāka, viņa sarkanīga, viņa pārsvarā izstaro siltumu. Ja zvaigzne ir karstāka, viņa ir zilāka, viņa pārsvarā izstaro zilo gaismu. Varbūt pat arī ultravioli to. Piemēram, Sirius. Ja Sirius ir, jā, Sirius ir zilga. Skaidrs. Siriusam 10 tūkstoši graudiem apmēram ir, viņš ir zilgans. Un piemēram, Betelgeiz. Viņi sarkanā, jā. Skaidrs. Tad tālāk. Tad. Nu, un kas notiek tad, ja izveidojās kaut kas līdzīgs, kas īsti nav planēta, īsti nav zvaigzne? Jo būtībā Jupiters varētu mierīgi spīdēt kā zvaigzne, bet viņš vienkārši ir pārāk, nu, pārāk mazs, pārāk viegls. Bet... Ja šāda planēta izveidotos lielāka, tad kaut kādas reakcijas varētu jau notikt. Nu, saules masa ir apmēram 1200 Jupiteri. Saule ir tāda īsta zvaigzne. Bet pirma divas lietas ir 90 Jupitera masas, 40 Jupitera masas, 5 un pats Jupiters. Redzam, ka visi šie debes ķermeņi ir apmēram viena izmēra. Vienkārši, jo viņi ir masīvāki, jo viņi ir blīvāki, jo gravitācija viņu to vielu saspiež ciešāk. Nu, un Jupiterā nekādas kodola reakcijas nenotiek, neskaita tur varbūt radiektīvas sabrukšanas un tā tālāk, bet nu, ja vismaz 13 Jupiteru sanāk tādam debes ķermenim, tad Helijā pārvēršas deitērijas. Deitērijas ir smagais ūdenredis, kam ir parastām ūdenradam ir tikai viens protons, deuterijam ir gan protons, gan neitrons. Tātad no radioaktīva tāda ūdenraža smagā var rasties hēlijs, bet no parasta ūdenraža nerodas hēlijs. Uzmanīt, ka tādas pilnvērtīgas kodola reakcijas nenotiek. Nu, tālāk. Nu, un
Ja tā masa ir 0,08, ja nemaldos, tas bija tie 13 Jupiteri, līdz piektai daļai no Saules masai, tad tajā intervālā tas ir sarkanais punduris. Un šādas zvaigznes nekad nesprāks. Viņas ir tikai nu, konvektīvas kodols, tas nozīmē, ka viņas nav caurspīdīgas visu laiku. Viņam utuļo tā kā katliņš, nav tā kā saulē, ka iekšpus ir caurspīdīga. Nu, un virsmas temperatūra ir mazāk pa 3200 grādiem, tas acīm redzot, tā ir sarkana zvaigzne. Starjauda ir tikai 10 000 daļa saules starjaudas. Un šeit šajā zvaigznēs notiek īstas kodolreakcijas, tikai notiek ārkārtīgi lēni. Un šādas zvaigznes arī nekad nesprāks. Un visams ir pārāk jauns, lai sarkanajā punduri būtu pārstājuši spiedēt, jo tas mūžs tiešām viņiem ir ārkārtīgi ilgs. Līdz pat triljons ir 1000 miljārdi, jeb miljoni. Tā kā, nu, šāda triljons, tas ir 100 reizes, nu, tāds 100 saules mūžs pēc būtības. Tā kā, nu, mēs nu, nebūtu nepiedzīvosim to, ka sarkanajā punduri beigs spīdēt. Bet, nu, tad nu tālāk. Nu, un šeit ir piemērs no milzu zvaigznēm, kuras ir savā beigu stadijā, kuras arī kādreiz uzsprāks. Ko nozīmē neilgi? Nu, neilgi tas ir dažu desmitu miljonu gadu laikā. Tas, protams, ir maz salīdzinot ar tādu mūžu, kas ir miljardiem gadu. Bet, nu, mums ir spoža zvaigznes debesīs, Antaris ir redzams vasarā zemu dienvidos. Skorpiona zvaigznē ir spožākā zvaigzne. Un Aldebarons ir Oriona zvaigznē spoža zvaigzne, redzams ziemā. Izrādās, viņš ir ļoti liels. Antares gan ir lielāks par Marsa orbītu, Aldebarons tikai lielāks nedaudz. Un apmēram tā kā Merkura orbīta, bet tās ir milzas zvaigznes, kurām vajadzētu kaut kad sprākt, kaut kad drīz. Aldebarons tik drīz nesprāks, bet nu, dažu 10 miljonu gadu laikā nu, gan vajadzētu viņam uzsprākt. Tālāk. Šķiet tālāk, spriekš. Nu, un tad, kad notiek milzīga zvaigznes sprādziens, nu, ko nozīmē tā starjauda saules starjaudās, un 10.9. ir miljārds, 10.10. ir 10 miljārdi. Iedomājieties, ka vismaz kādas 100 dienas, apakšā rakstīts laiks dienās, tas ir tie 3 mēneši, viena pati zvaigzne spīd tā kā miljārds saules, tik spoža. Un šādas uzsprākušas zvaigznes pirmos pāris mēnešus tiešām redzēt arī dienā, ja vien viņas uzsprākst samērā tū. Mēs zinām, ka tādas zvaigznes ir sprākušas. Varam pacīties nākamajā bildē slaidā. Nākamā pašķiet. Mēs jau pašķīrjam. Tas ir nākamais. Šitās ir nākamais, ja? Nu, un šāda... Nu, viens no šī... Nu, jā, šitas ir vienalga, kurš no viņiem, bet man negāvus. Bet ir pagājušajā gada tūkstotī, no 2006. gada, ir fiksētas 4 uzsprākušas zvaigznes, kas tiešām bija redzamas arī varbūt dienā, varbūt negluži, bet, nu, vērtējums pat ir spožāks pa Venēru, varbūt kādi tikai Jupiteru spožumā. Bet interesanti, ka no 1604. Gada tādas ar aci redzamas sprākstošas zvaigznes nav, bet, nu, ja vienā gada tūkstotī uzsprākš 4, tad iepriekšējā gada tūkstotī mēs tā īsti tā kā neredzam, vai cikot, pareizi ir. 400 gadus neviena nav uzsprākus, nozīmē, ka ja vidēji 250 gados sprākstu viena zvaigzne, kas redzam, ir raci, tad vajadzētu kaut kādu jau sprākt tādai zvaigznē, ko mēs tiešām varētu vairākus mēnešus vienkārši novērot. Debesīs varbūt pat dienā. Nu, un te bija nākamā slaidā. Šis ir lielais Magelāna mākonis, tā ir mūsu punduru galaktika.
Tur iepriekšējā bija, ka viņi uzsprāga. Bet šeit ir tās paliekas, ja tādas saules izmēra zvaigznes sprāgst simetriski, un tādas vairāk vai mazāk sfēras izveidojās, tad milza zvaigznes sprāgst milzīgi sprādzienu haotiski. Un te būs kādas bildes, var nākamo uzlikt. Nu un šādas te gāzes, kas tiek izmestas ar laiku, izklīst, izkliedējas un, un varbūt kādreiz radīsies jaunas zvaigznes. Nu, kā jau es teicu, ka ķīmiskos elementus ražo zvaigznes līdz dzelzīm un arī, varam. Tas notiek tad, kad zvaigznes sarpinēs milzes, bet viss, kas ir smagāks, visi elementi, kas smagāk ir par varu, rodās tikai tajās dažās sekundēs, kad zvaigznes sprākstas. Nu, tāpēc arī zelta mums ir tik maz un sudraba uz zemes, jo tas notiek tikai šajā lielajā sprādzienu brīdī. Un tas ir tiešām pat varbūt tikai dažas sekundes. Un tagad nākamā. Nu, ja jau zvaigznes ir sarežojušas jaunas ķīmiskas elementus, kas var veidot arī cietas vielas, varbūt no šīs te uzsprāgušās gāzes, no tās vielas varbūt radīsies arī jaunas zvaigznes, varbūt planētas, varbūt arī būs jauna dzīvība kaut kad. Tā nākamā. Nu un tagad nonāksim līdz tam, kas notiek ar to, kas paliek lielas uzsprāgušas zvaigznes centrā. Tad, kad uzsprāg saule, vai vismaz tāda izmēra zvaigznes, tad kreisajā pusē bildītē ir gredzens, tas ir tāds samērā simetrisks sprādziens. Labajā pusē ir liela zvaigznes sprādziens, tas ir haotisks. Nu, un tad, kad izveidojās baltais punduris, es jau teicu, ka baltais punduris sastāv pārsvarā no oglekļa un skābekļa. Šeit ir atomi. Piemēram, oglekļiem ir 6 protoni un 6 muoni. Tas nozīmē, ka tā masa ir Mendeļejeva tablāta ir 12 rakstīts. Masa un skābekļa ir 16. Skābekļiem vienkārši ir, ja nemaldos, ir 8 un 8. Jā, 8 un 8. 8 protoni, 8 neitroni un 8 arī elektroni. Nu, un kas tad notiek ar tām neitronu zvaigznēm? Izrādās, ka protons ir pozitīvi lādēts, elektrons ir negatīvi, bet neitronam lādiņa nav. Un te ir tāda reakcija ar dzeltenu krāsu. Ja protonu savieno ar elektronu, būtībā elektronu iespiež protonu, tas ir elektronu, kas riņķo apkārt atomam, iespiež atomu kodolā, tad rodās neitrons. Un tiek izstrauc arī neitrīno. Kura ļoti ātri aizlidot prom. Bet nu, mēs redzam, ka, kā jau es teicu, ja jau pats atoms sastāv gan arī no tukšuma, kur atoms kodos ir ļoti tālu no elektronu, ļoti tālu no atoma kodola, tad, ja elektronu iespēju atoma kodolā, tad liekot neitronu vienu blakus otram, var iegūt ļoti, ļoti lielu blīvu. Un izrādās, ka arī neitroni sastāv no kvarkiem, katrs neitrons no 3 kvarkiem, tad it kā varot pat neitrons kā tāds izdīcināt un salikt vienkārši zvaigzni no, vienkārši tikai no kvarkiem, tad tā sanāk vēl blīvāk. Bet nu, šķiram tālāk tagad. Nu, un šeit ir piemērs neitronu zvaigznē, kuras masa ir 1,5 saules masas. Un diametrs ir tikai 20 km. Pārsvarā tā sastāv no neitroniem. Tas ir tas piemērs, ka atoms pārsvarā sastāv no tukšuma, bet nu, ja mēs tos ļoti tālu lidojušos elektronus iespiežam protonos un pārvēršam par neitroniem, tad viena neitrona liekot blakus otrām var iegūt ārkārtīgi lielu blīvu. Tagad šķiram tālāk. Nu, un te ir teorētiskās masas, kas varētu būt neitronu zvaigznē, kas varētu būt kvarku zvaigznē, ja to neitronu arī sadala, ja neitronu sabrucina un saliek vienkārši kvarku vienu pie otra klāt. Nu, tas vērtējums ir tāds, ka varētu būt 20 līdz 30 km diametrā, tā kā
un masa no 1,44, nu, tas ir gandrīz no pusotras saules masas līdz gandrīz trim saules masām. Iedomājieties, ka trīs saules masas ir iespējams 30 km diametrā. Nu, un tas blīvums ir ļoti liels. Mēs te ir rakstīts, ka uzpirkstenis šādas vielas svērtu vairāk kā 100 miljonus tonu. Mani jautājums tev, vai ir ar teleskopu fiksēta kāda, nu, kvarku zvaigzne? Kvarku es esmu dzirdējis tikai teorētiski. Ai, tas ir teorētisks pieņēmums. Bet ir viena, vēl viena versija, ka ja tā neitrona zvaigzne ir ļoti, ja viņa ir masīvāka, tad viņai varbūt veidojās kvarku kodols, kur ir liels blīvs un apkārt rodās parasti elektroni. Bet es neesmu par to droši. Es esmu dzirdējis gan versiju tādu, ka ja tā masa ir lielāka, tad veidoties arī kvarku kodols centrā un apkārt neitroni. Varbūt var veidoties tikai kvarku, bet tas vairāk vai mazāk ir, nu, varbūt hipotēze, varbūt ticam, tad jāprasa kādam, kas to zina smalkāk. Es vienkārši šajā gadījumā gribēju pieminēt, ka tādā teorija pastāv. Jā, jā. Bet tam pašām neitronu zvaigznēm, vai viņas varbūt atrasties vienu otrē blākus arī, nu kā dubultu zvaigžņu sistēmu veidot? Ja sākotnēji tā ir bijusi dubultu zvaigžņu sistēma, viņa jāpārēd arī palicēs. Skaidrs. Un tikai ļoti teoretiski arī tās sprādziena brīdī tās gāzes jau bremzē tās zvaigznes, un būtībā jau viņas var satuvoties, un viņas pat var saplūst tās neitronu zvaigznes. Tas jau arī notiek. Jā, skaidrs. Nu, kā tad tādas mazas bumiņas var redzēt? Izrādās, ka tikai tad, ja kaut kāds starojums strāpa zemē. Nu, tipiski, ka viņam ir ļoti spēcīgs magnētiskais lauks, un tas nesakrīt, tāpat kā zemē, nesakrīt ar rotācijas asi. Nu, un ja šī zvaigzne rotē, un tas starojuma kūlis periodiski trāpa zemē, nu, vai nu lido uz augšu vai uz apakšu, nav svarīgi, bet, nu, jebkurā gadījumā, ja kaut kur tur starā būs zeme, tad uz katru apgriezienu viņš vienreiz trāpīs zemē. Tas nozīmē, ka mēs uztversim tādus pulsējošus impulsus. Tehniski ir fiksēts. Jā, vairāk kā 2000, bet tas jau, tā kā es šo lekciju taisīju pirms 10 gadiem, tad bija šāda informācija vairāk par 2000. Tā kā šāda zvaigznes tiešām ir, un tas ir pēc tiem pīkšķīšiem arī un tas ir pierādīts. Un to fiksēja ar LIGO instrumentu, ja? Šito, man liekas, nē, šitam jau nevajag LIGO instrumentu. Nevajag. Ja nemaldos, ka tie aiziet kā radio viļņi, vismaz kaut kādā. Vismaz radio viļņos ir nākamā bildē būs, tas ir. LIGO jau ir vajadzīgs, lai ja tiešām ļoti lielas masas tiek pārvietotas vai saplūst melniet caurami. Un šāda zvaigzne tiešām uzsprāga 1054. Gadā. Redzama bija vismaz 3 mēnešus ar aci, ļoti spoža zvaigzne, tas sprādziena brīdis. Un patreiz tajā vietā ir krabļu miglājs, un tas pulsārs, nu, viņš rotē 30 reizes sekundē, un 30 reizes sekundē dzirdam tādi ļoti periodiski pīkšķīši. Un sākumā likās, ka tie citplanētieši, jo tiem pīkšķīšiem ir ārkārtīgi liela precizitāte, jo šie pulsāri rimst ļoti lēni. Tāpēc, ka milzīga masa nevar tā apstāties. Būtībā, cik cilvēks var precīzi izmērīt, tik viņi ir absolūti precīzi, arī viņi mirgo. Tāpēc tas sākumā izbrīnīja. Bet, nu jā, ir zināms tagad, ka tur centrā ir neitrona zvaigzne, un zināms ir gads, kad viņa uzsprāga. Tikai ņemat vērā, ka tas attālums uz viņam ir 6,5 tūkstoši gaismas gadi. Tas nozīmē, ka viņa uzsprāga reāli nevis 1054. Gadā, bet no tā gada noskaidrot vēl 6,5 tūkstoši gadus nost, jo gaisma tomēr 6,5 tūkstoši gadus vēl pavada ceļā līdz mums. Par to zvaigžņu redzamību, tas nozīmē, ka tad, kad cilvēks viņu fiksē, tas nozīmē, ka tā zvaigzne bija pat spožā pa mēnesi gaismu? Šajā gadījumā vērtējums bija pa Venēru spožā. Spožā pa Venēru, skaidrs. Nu un izrādās, ka ja tad, kad uzsprāga zvaigzne, ja centrā paliek pārāk daudz masas, tad šī masa sablīvējās, un ja tur centrā paliek vairāk par 2,8 saules masām, tad neitroni sabrūk, varbūt sabrūk pa kvarkiem sākumā,
Bet, nu, jebkurā gadījumā kvarki arī paši sabrūk par kaut ko nezināmu, vai nu tas visa tā viela sakrīt vienā punktā vai nē. Bet, nu, izveidojās melnais caurums, tas būtībā nozīmē tik milzīgu gravitāciju, ka tā viela, kas tur ir palikusi, sakrīt vai nu vienā punktā vai ļoti mazā apgabalā. Un tur nekas netiek ārā, pat gaisma no viņas vairs netiek ārā. Tātad melnais caurums ir uzsprāgušas lielas, uzsprāgušas zvaigznes kodols. Tā, nākamā. Tas melnais punktiņš centrā nav redzams kā melnais caurums. Melno caurumu jau redzēt pašu nevar. Var redzēt tikai novērot gāzes, kuras krīt iekšā melnajā caurumā. Un tad viņas spīd, un to var redzēt kā tādu spīdošu disku apkārt pašam. Bet nu šeit, šajā objekta centrā ir tiešām melnais caurums. Bet īstenībā šis tās telpiskāk, tas ir viens tāds konus, kas lido pa labi un uz mūsu pusi un pa kreisi un prom. Tā bilde nav gluži plaknē. Bet nu šāda objekta centrā ir tiešām melnais caurums. Nu un jāņem vērā, ka melnais caurums jau darbojās ar savu gravitāciju tāpat kā zvaigzne. Ja mēs riņķojam ap Sauli, un Saulē, protams, ir sava masa, Saules masa, ja mēs tādas pašas masas melno caurumu noliktu Saules vietā, tad mūsu orbīti jau nemainītos. Es vienkārši turpinātu riņķot ap melno caurumu. Bet, lai melno caurumā iekristu, tiešām jālido ir jāpildo viņam daudz tuvāk klāt ir. Kamēr mēs lidosim ar viņu attālumā kādā tagad ap Sauli, nekas jau nemainīsies. Tad nākamā. Nu, un nobeigumā, lai nu kāda būtu zvaigzne, tas viss sākās ar gāzu miglāju, kas sastāv no apmēram 80% ūdeņraža, nepilniem 20 hēliju un 2% citu elementu. Un tad, lai šis miglājs sāktu sablīvēt, tas viņam tiešām jābūt lielam, un tādā gadījumā vienlaicīgi rodas daudz zvaigznes, nevis viena. 0,08 Saules masas, tas nozīmē, ja izveidojas vismaz 13. daļa no Saules masas, tad zvaigznes sāk normāli spīdēt, kurā notiek kodola reakcijas, kurā ūdeņraža pārvēršas hēlijā, atpakaļ viena. Nu, un tad, ja tas, kas tā normālā zvaigzne, kas šajā gadījumā jau sākumā ir sarkanais pundurs, ja šāda zvaigzne ir vismaz piektā daļa no Saules masas, tad viņa izplatīsies, kā sarkanais smilzis un uzsprāks. Tajā intervālā no 13 daļas Saules masas līdz piektajai daļai, tas ir tie sarkanie punduri, kas nekad arī neizplatīsies pa sarkanajiem milžiem, nekad arī neuzsprāks. Nu, un tad jautājums, kas notiks tālāk, kāds būs sprādziens, un tiek vērtēts, ja būs, ja tā ir zvaigznē, kur ir izveidojusies, būs vairāk 8 Saules masas, tad radīsies kārtīgs sprādziens, tā būs pārnova ar milzīgu jaudu, kas var būt miljārds un 10 miljārdu patreižu lielāk nekā Saule patreiz spīda. Un kas notiks ar centru, nu, ja tajā kodolā būs no 1,44 līdz 2,8 Saules masām, tad izveidosies neitronu zvaigzne. Ja kodolā paliks vairāk par 2,8 Saules masām, tad izveidosies melnais caurums. Bet tad, kad izveidojas pati zvaigzne, tad bultiņu uz leju tur uzīmēts ir mazāk 8 Saules masas. Tad šāda zvaigzne uzsprāks samērā mierīgi. Izveidosies tāds gradzentiņš, planetārais miglājs. Un ja tur nepaliks vairāk kā 1,44 Saules masas, tad radīsies baltais pundurs. Teorētiski ja var arī palikt vairāk par 1,44 Saules masām, un tad radīsies neitronu zvaigzne. Šeit nav tās robežas, tas nenozīmē, ka pārnovas spradzienā noteikti rodas. Nu, pārnovas spradzienā visticamāk radīsies vai melnais caurums vai neitronu zvaigzne, bet nu, ja uzsprāks, ja mazāka zvaigzne sprāks, tad nu, tur tipiskāk būs baltais pundurs, bet nav jau teicis, ka nevar izveidoties arī neitronu zvaigzne. Bet tā vispārīgi vienkāršotā veidā šeit visa tā zvaigžņu attīstība sākot no dzimšanas ir attēlota. Nu jā, vai kādi jautājumi?
Jā, tā kā mums ir brīvais mikrofons, tie, kas ir izturējuši līdz galam, tie droši var jautāt, Aivim, klausamies, ieslēdzam mikrofons, tas dodam sev interesējošies jautājumus. Labi, Skeitai kāds jautājums vai Sandijam vai Nikitam. Droši, nekautrējamies. Es ir pārāk skaidri pateikts vai pārāk nesaprotam, tad jātājās. Jā. Mēs tā kā vēlētos atgriezinisko saiti un jums saņemt. Tālāk izslēgšu prezentāciju. Tālāk, labs kādam jautājums? Labs Kristīnai kādi jautājumi? Ernestam, droši. Laikam viss skaidrs, kas atpēc lekcijas. Nu jā, tā kā es teikšu lielu paldies Aivim. Mēs noteikti ieplānosim vēl kādu lekciju aprīlī. Tā kā sarunāsim turpinājumu un mēģināsim tā kā nākamreiz atrisināt ātrāk tehniskās problēmas, kā saka. Nu jā. Iziesim jā, pie savas pieredzes. Nu, jāsaka, gan, ka šī ir pati sarežģītākā no tām nodarbībām. Manas lekcijas gan par zvaigzdēm, gan par astronomijas vēsturi ir daudz vienkāršākas. Bet šī zvaigžņu tēma ir, es tiešām mēģināju pateikt visu, ko es varēju pateikt vienkāršotā veidā. Ja jūs tiešām šitā zināsiet, tad jūs varat pilnīgi droši braukt arī uz astronomijas olimpiādu un tur neko vairāk par zvaigzdēm neprasīs. Man šie, kas tagad sākusies pieteikšanās, ja es nemaldos. Atvērt vēl ir. Iepaskatās informāciju vēl. Noteikti meklējiet astronomijas biedrības mājaslapā vai arī Latvijas universitātes mājaslapā, tie, kas vēlās izaicināt sevi. Nu, kas attiecas uz vidusskolēniem, kā arī pamatskolas skolēni arī varot no 8. un 9. klases pieteikties. Eksperimentālā kārtā. Kurš tikai jāapzinās, ka tie jautājumi var nebūt tik ļoti vienkārši. Jā. Tas tieši piekrīt. Labi, liels paldies Aivim Mīram par lekciju, tā kā sazināsimies ar tevi aprīlī, ieplanosim kādu lekciju un tad tiekamies pēc skolēm brīvlaika jau 24. Ne, atvinojos, 22. marts, tā kā sakojiet līdzi informācijai astronomijas skolas Facebook mājaslapai. Paldies jums par uzmanību, tiekamies jau pēc 2 nedēļām. Visu labu, lai skaidrs devies. Paldies.